Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām apustuļu Pāvilu pirmajā vēstulē korintiešiem pirmajā nodaļā. Šis noslēpums ir Kristus jūsos, dievišķās godības cerība, ko mēs pasludinām, mudinot un mācot cilvēkus visā gudrībā, lai ikvienu cilvēku darītu pilnīgu Kristu. Šā mērķa dēļ es pūvos un cīnos tik daudz, cik viņš manī darbojas ar savu varenību. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam, svētī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Šovakar mēs pievērsīsimies cerības tēmai. Apustuls Pāvils raksta, ka dievišķās godības cerība ir Kristus mūsos, kas ir noslēpums. Mēs parasti cerību balstām dažādās iespējās, kas var notikt vai var nenotikt ar mūsu ārējo dzīvi. Šīs cerības bieži nepiepildās un esam spiesti savu cerību noankurot kur citur. Tas rada sāpes, vilšanās, ciešanas. Cerība mums palīdz dzīvot un izturēt dzīvi, bet cerība arī rada papildu sāpes, ka tā nepiepildās. Priekš mūsu ego, priekš tā, kas mēs domājam, kas esam, cerība vienmēr ir saistīta ar izdzīvošanu, sevis turpināšanos par katru cenu. Mēs cenšamies pieķerties jebkam, ja tikai tas palīdzētu mums izdzīvot, noturēties, palikt vēl mazliet ilgāk ierastajā, pazīstamajā, komforta zonā. No vienas puses mēs saprotam, ka viss ir pārējošs, taču attiecībā uz sevi mums vienmēr liekas, ka tas tā nebūs. Šādai uz izdzīvošanu un sevis turpināšanu vien vērstai cerībai kvalitāti. Ir zema. Patiesībā varbūt vispār, kad mēs domājam vai runājam par cerību, mums būtu vispirms jāņem vērā konkrētās cerības kvalitāte. Līdzīgi kā mēs nevaram taču runāt vispārīgi par arī citām lietām, neņemot vērā to kvalitāti, tāpat arī par cerību. Jo es šī vārda, tāpat kā es daudziem citiem vārdiem, Var slēpties kaut kas ar ļoti zemu, bet arī ar ļoti augstu kvalitāti. Un mēs to nedrīkstam atstāt bez ievērības. Mūsu dzīvēm ir nepieciešama augstas kvalitātes cerība, un tieši par to runā apustuls Pāvils. Par cerību, kas ir Kristus mūsos. Nevis cerības, kas izgaist kā dūmi vai smilšu zīmējumi pēc pirmā viļņa, bet cerība, kas ir pastāvīga un droša. Tāpēc varbūt ir labi, ka pirms mēs dzīvē nonākam pie pastāvīgās cerības, tai pa priekšu mums neizbēgami ir jāsastopās ar zemākas kvalitātes cerībām, kas beigu beigās arī neattaisno mūsu gaidas. Tad, kad dzīve mūs mētā augšā lejā, mēs cenšamies pieķerties pie jebkā, kas pagadās mūsu redzeslokā. Taču tad, kad dzīves traumi mūs vai nu dzen, vai jā, vai met augšā, šīs cerības nespēja mūs pie sevis noturēt. Jo, pieķeroties cerībai, pie kuras varam pieķerties, piemēram, kad esam augšā, tā nespēja mūs noturēt, ka krītam vejā, jo tā vienkārši paliek augšā. Pieķeroties kādai cerībai, ko atrodam tad, kad esam lejā, tā kļūst nesvarīga, kad dzīve mūs nes uz augšu. Taču pieķerties... Un uzticēties, ilgoties un paļauties uz cerībām, kuru kvalitāte beigu beigās mūs neapmierina, tas viss pieder pie būt cilvēkam. Jo būt cilvēkam nozīmē vispirms. Un vienmēr jāsaka paldies, ja tomēr nelīdz kavam un pilnībā visu dzīvi.
Būt cilvēkam nozīmē vispirms būt atrautam un atšķeltam no mūsu patiesās būtības, no tā, kas mēs patiesībā esam, no Kristus mūsos. Lai dzīvot šo dzīvi un apzinātos mūžīgās dzīvības klātbūtni šajā dzīvē, mums ir nepieciešama visaugstākās kvalitātes cerība, un uz šo kvalitāti tiekties ir visas cilvēka dzīves uzdevums. Kā atrast šādu cerību? Kur to balstīt? Kā to iemantot? Cerības, ar kurām mēs operējam savā ikdienā, no savas ikdienas apziņas perspektīvas, tās ir bāzētas mūsu galvā, mūsu domāšanā. Tās ir saistītas ar to, ko mēs domājam, kas esam un par ko turam savu dzīvi. Un svētdien jau pieminētais veids, kā notiek cilvēka apziņas attīstība, kad veidojās noteikts robežas, kas beigās mūs iegrožo tajā kastītē, ko turam par vienīgo, kas esam, par sevi, par savu personību, par savu dzīvi. Šīs jau svētdien pieminētās četras norobežošanās, jeb dualitātes, mums arī palīdz atklāt, bet varbūt arī atmaskot mūsu cerību nepietiekamās kvalitātes, maldīgos apsolījumus un iluzoros pamats. Tas nav viegli. Bet vai nonāk pie tā, kas ir īsts, vispirms ir jāšķērso tas, kas tāds nav. Nu, vispirms mēs liekam savu cerību uz to, ka tādiem, kāda esam, nenotiks tas, kas notiek ar citiem. Nenotiks tas, no kā baidāmies. Mēs ceram, ka mēs esam pietiekoši labi, pareizi, godīgi, kārtīgi, lai ar mums nenotiktu tas, kas taču parasti notiek ar ļaundariem, sliktajiem, nepareizajiem, tiem, kas slikti mācās un slinki strādā, dzer, kaujās zogu un tā tālāk. Ar mums nekas tāds nenotiks, jo to iemeslu, kas to visu izraisīt, mūsos vienkārši nav. Šī cerība sāk šķobīties tad, kad sevi sāk pieteikt mūsu ēna. Visu, ko esam no sevis izslēguši, izstūmuši, izveidojot no visa sev patīkamu figūru, ko turam par sevi. Taču izrādas, ka mēs esam ne tikai tā figūra, tā skulptūra, ko ar tik lielām pūvēm esam izkaluši no tā briesmīga akmens bluķa, bet arī viss tas, ko esam kā nederīgs akmens gabals atmetuši un putekļus nosvalcījuši projām, arī tas pieder pie mums. Mēs neesam tikai tā skaistā skulptūra. Mēs esam viss akmens, bluķis, pie tam daļa no tā jau gabalos sadragāts un putekļos aizvalcīts. Arī tas pieder pie mums, un kad mēs to aptveram, tad cerība, ka mēs varēsim izvairīties no kaut kā tikai tāpēc, ka mēs esam labāki, pareizāki, ticīgāki, garīgāki vai vienkārši veiksmīgāki sāk gaist. Jo aptveram, ka apustulim Pāvilam taisnība, neviens nav taisns, neviens nav bez ēnas. Un varbūt tad, kad mēs sākam sevi redzēt kā liels muļķis un neģēgs, varbūt tajā brīdī mēs vairs nemaz tik lielu muļķi un neģēgs vairs neesam. Tad mēs sākam cerēt uz to, ka taču veselais saprāts, šodien zinātne un medicīna ir taču tik augst kāpuši, ka noteikti ar mums būs viss kārtībā. Mēs tiksim izārstēti, salaboti, mēs balstam savu cerību, ka prāts mācēs tā apieties ar ķermeni, ka gan jau tas atkal funkcionēs, staigās, dzīvos un viss būs kā agrāk. Mēs savu cerību tad balstam tajā, ka mēs esam novilkuši robežu starp mums un mūsu ķermeni, un tā kā mēs esam tomēr kaut kas cits nekā mūsu ķermenis, tad mēs ceram, ka tajā notiekošais mūsu skars pēc iespējas mazāk, un tieši jau tāpēc arī cilvēki par kaut ko ļoti labu uzskata, piemēram, līdz pēdējām elpas vilcienam saglabāt skaidru prātu, skaidru apziņu, joprojām sekot līdzi jaunumiem, ziņām un piedalīties aizraujošajā esības virskārtas dzīvē un lepojas, ja tas tā izdodas, un viens otram novēlu, vai tas tā būtu. Mēs ceram, ka pat ja mūsu ķermenis regresēs, mēs tomēr paliksim. Mēs liekam savu cerību savu ķermeni, taču šai cerībai ir savas robežas, kā mēs to nojaušam.
Un kad saduramies ar šīm robežām un šī cerība sāk gaist, tad mēs pārbīdām savu cerību uz laiku. Nu, ka vēl šo gadu, vai šo mēnesi, vai šo dienu mēs jutīsimies labi. Jo mēs taču esam cilvēki, kas dzīvojam laikā, un laiks mūsu laikmetā ir zelta vērtē. Ir jāizdzīvo katrs mirklis. Un tad cilvēks tā vietā, lai pievērstos tam, kas ir aiz laika un varbūt iekš laika. Joprojām savu cerību balsta šajā. Jā, arī tik pārējošā elementā, ko mēs saucam par laiku. Taču laiks sākas un laiks beidzas. Un kad aptveram, ka tas attiecās arī uz mums, tad atliek vēl tikai viena vieta, kur mēs savu cerības ankuru varam mest un tiesam mēs paši. Vai precīzāk tas, ko mēs domājam, kas mēs esam paši. Kad visas pārējās robežas jau ir izkustējušās un dualitātes sākušas ļodzīties, tad atliek vēl tas pēdējais, kad mēs sakam, nu nevar taču tā būt, ka tas, ko es domāju, kas esmu, vienkārši pazudīs. Ka šī telts tiks nojaukt, un mēs līdz pēdējiem ceram, ka nē. Šīs četras cerības ir raksturīgas ļoti dažādām mūsu dzīves norisēm, ļoti dažādiem procesiem, kuros mēs konfrontējamies ar to, ka kaut kas mūsos vai ap mums iet bojā, ka mēs kaut ko sevī vai sev apkārt zaudējam. Tās ir tās normālās cilvēciskās cerības, kuras mēs izplānojam, izkalkulējam un lietojam, pat tiešām kā tādus ankurus, kurus metam tur, kur mums vēl šķiet šis ankurs var noturēties, kur vēl klints ir cieta, kur vēl grunts ir blīva, kur viss vēl daudzmaz droši. Taču šīm visām četrām cerībām ir viena kopīga iezīme. Diezgan zem kvalitāte. Viss tās rēķinās tikai ar to, ko redz, sajūt un domā. Visām šīm cerībām Dievs nav īpaši tēma. Vismaz ja ar to saprotam kaut ko dziļāk un plašāk nekā tos elkus, kurus turam par saviem dieviem un kurus ir dzemdējis mūsu pašu ego un par kuriem savulaik kāds kvasiņš ir teicis, ka tas viss ir opijas tautai. Un tāds arī tas ir. Ja cerība un ticība kalpo tikai ego izdzīvošanas interešu aizstāvībai. Kamēr cerība un ticība ir vērstas uz realitātes kontrolēšanu vai pasargāšanu no šīs realitātes, tās ir vienlīdzīgas lietussargam, kurš līdz zināmam brīdim pasargā gan no kaut kā, bet pirmkārt lietussargs atrodas mūsu rokās un ir saistīts ar mūsu kapacitāti to noturēt, un otrkārt mēs visi zinām, ka lielā vējā un vētrā tas nelīdz nenieka. Un brīdis, kad šīs cerības iztvaiko, izplēna, izgaist, ir ļoti izšķiroši svarīgs. Ne visi cilvēki ir gatavi šo brīdi sagaidīt paši vai līdz šim brīdim paši nonākt. Taču tas ir izšķirošs brīdis, kas iezvana jaunu dziļumu, jaunu ceļu, jaunu gaismu mūsu esības ceļā. Tad, kad sabrūk mūsu ego izveidotās cerības, atklājas kāds pavediens, kas ir tik smalks un it kā vārīgs, salīdzinot ar iepriekšējo cerību smagajām ankuru ķēdēm, kas šķiet, ka šis nu gan mūs nenoturēs. Taču tieši tas mūs sāk turēt, jo ir savienots nevis ar gaistošo un brūkošo ego, bet ar mūsu esības pamatu. Tas ir pavediens uz to, par kuru runā Pāvils – Kristu jūsos. Paradoksāli, ka pie šī pavediena parasti nekā nevar tikt savādāk, kā tikai izejot cauri mūsu pašu konstruēto cerību sabrukumā. Tām nesadegot nevar arī rasties tā gaisma, kurā mēs gandrīz vienmēr pamanām šī pavediena klātbūt mūsu dzīvēs. Izrādās ir kāds mūsu esības mugurkauls, par kuru iepriekš mums pat nebija nojauts. Tieši nonākot bezizejā, strupceļā, kad vairs neredzam bēgšanas iespējas, izvairīšanās ceļus, apvedceļus, tieši tad, kad viss mūsu spēks atcitas pret sienu, mēs kaut ko pamanām. Mūsu automātiskie izdzīvošanas instinkti ieklemējas un mēs ieskatāmies dzīvē dziļāk.
un pamanām kādu paradoksālu lietu, ka tieši strupceļš mūs ved žēlstībā. Tas ir tiešām paradoks, tas izklausās mūsinoši. Strupceļš, beigas, bezizeju mūs ved žēlstībā. Mums ir jānonāk līdz mūsu dzīves galējām robežām, lai mēs pamanītu vai saklausītu, ka šīm robežām ir vēl kaut kas. Un šis vēl kaut kas izrādīsies lielāks par visu, ko mēs iepriekš esam apzinājušies. Tā ir mūsu garozas galējā robeža, ko esam sasnieguši. Tas ir mūsu ego ķermeņa gals, ko esam sasnieguši. Mērķis, kur atverās un atklājas īstais ceļš. Kad esam iedzīti strupceļa punktā, kad vairs nav nekāda iespēja, tad tas ir visradikālākais tagadnes brīdis. Un šie brīži ir nozīmīgi, jo tajos mums pavarās iespēja pamanīt, ka šī punkta atrodas kāda iekšēja pasaule, kas ir lielāka par visu ārēju. Tad tas, kas bija iepriekš, mums vairs pat neliekas cerību vērts. Jaunā cerība ir dziļi saistīta ar nozīmi. Tam, kas notiek, tu piepaši atveri nozīme, un šī nozīme ir bezgalīga. Tieši nozīme kā cerība ir tas pavediens, pie kura pieķeroties sāk mainīties tas, kā mēs sevi un savu dzīvi redzam. Šī nozīme nav saistīta ar ego, bet ar dziļumu. Šī intuitīvā, kā saka Viktors Franklis, izjūta par nozīmi. Protams, arī nozīmei ir dažādas kvalitātes. Bieži mēs sākam interpretēt un dod jēgu dažādām vietām un norisēm vēl ilgi pirms cilvēcisko cerību sabrukumu. Arī nozīme var būt ar zemāku kvalitāti. Piemēram, ja Dievs mums nozīmē to, kurš neļaus mums mirt un kurš mums to nenodarīs tāpēc, ka mūs ļoti mīl, tā ir drīzāk anestezējoša nekā attīstoša nozīme. Vai arī apgalvojums, ka slimību nāvi ir sots, tā ir ļoti zemes kvalitātes nozīme. Tās visas un daudzas citas ir mūsu ego veidotas konstrukcijas, kas ir ļoti tālu no realitātes un sakņojās kādos zemākos, arheiskākos mūsu funkcionēšanas līmeņos. Tikai lielajā esībā, Dievā, lielajā realitātē balstīt cerību un uz tās pamata veidot nozīmi ir tā, kas var vest mūs tālāk. Jebkuras atbildes kvalitāte, kas rodās no jautājuma, kāpēc, ir visnotaļ ierobežota un visbiežāk nav balstīta lielajā esībā un dzīvē, Dievā. Mēs bieži mēģinam atrast atbildes mūsu robežām, bet šīs robežas mūs nespēja šīs atbildes sniegt. Un tad ir izšķiroši svarīgi neapmierināties ar kaut kādiem feikiem. Neapmierināties ar zemes kvalitātes preci. Neapmierināties ar zemes kvalitātes nozīmi vai cerību. Jo mēs esam radīti, lai mūsos būtu dzīvība un pārpilnība pieeja pie oriģinālā, īstā, autentiskā. Taču, kā jau teicu, ceļš līdz īstajam ir ilgs un sāpīgs. Lielā nozīme sāk rasties, kad mēs uzdrošinamies spērt soli tālāk par mūsu interpretācijām, atbildēm, skaidrojumiem. Kad mēs neapmierinamies ar sevi. Kad mēs negribam apmierināties ar šo maziņo es, kas mums katram piemīt ar šo ego, kas sākas un beidzas. Bet kad mēs gribam sevi realizēt kā lielākas būtības, kad mēs sevi apzināmies pie kaut kā daudz, daudz lielāka klātesoša. Jā, kad mēs tiecamies pēc tā absolūtā dziļuma un lieluma, kas mūsos, pie Kristus mūsos. Izrādās tad, kad mūsu, kā Pāvils saka, ārējais cilvēks sāk neatgriezeniski dilt, dziedināšana nevis beidzas, bet taisni kā reiz sāks. Jo beidzot sāk dilt tas, kas stāvēja ceļā mūsu veselumam, mūsu integrācijai, mūsu savienošanai ar Kristu. Jā, bieži, kad mūsu ārējais cilvēks sāk neatgriezeniski dilt, beidzas mūsu ārstēšanās, bet sākas dziedināšana. Sākas ieiešana žēlstībā, kas notiek ik reizi, kad apzināmies, kad kaut kas no mūsu ārējā cilvēka dilst, zūd un izplēn. Tie ir svēti brīži, no kuriem speciāli vairīties nevajadzētu.
Jo patiesībā spēja just ciešanas, spēja tās piedzīvot no tām nebēgt, ir pirmā žēlstības zīme. Un mēs visiem spēkiem cenšamies no tām vairīties tā vienkārša iemesla dēļ, ka mēs patiesībā nezinām, kas mēs esam. Nevelti mūsu, tā teikt, fundamentālajā sevis apzināšanās un patības dziļuma un plašuma aptveršanas un ieiešanas Dievā un Dieva ienākšanas mūsos norisē, savienošanās ar Dievu un mūžīgo dzīvību norisē, kas ir kristība. Kristībā mēs tiekam iegremdēti Kristus nāvē, lai augšām celtos dzīvībā. Tur mēs nevairamies no šīs pieredzes. Jā, tas, ko mēs piedzīvojam, kad grīļojas mūsu ķermenis vai mūsu iekšējā pasaule, viss, kas mēs domājam, kas esam, ir ļoti izšķiroši. Jo šī pieredze, gan ciešanas, gan bailes, gan bezpalīdzība, gan tumsa, ir tas, kas dzims tad, kad ierastais sakustas. Un šī sakustēšanās ir saistīta ar mūsu piedzimšanu kā Dieva bērniem, ar mūsu savienošanos ar Dievu. Ir saistīta ar to cerību, kas ir Kristus mūsos. Šī sakustēšanās, kas rada visas šīs blaknes, ciešanas, bailes, bezpalīdzība, tums un vēl daudz vārdus, kas tās apzīmē. Tas liecina par to pavedienu, kas vēstī, ka mūsos ir kas nemirstīgs, kas augšām celts, vienmēr esošs, kas nekad nav dzimis un tāpēc nekad nevar nomirt, jo ir no iesākuma bijis. Tieši apziņa par tumsas klātbūtni ir labākā norāda uz gaisu, uz to, kas ir no iesākuma bijis mūsos, uz Kristu mūsos. Un man šķiet, ka, ja ir kāda cerība, kāds apsolījums vai kāds mierinājums, vienalga kad, vienalga kur, tad tas iespējams ir šis.